Ich meine, gibt es schon mal nicht. Okay, love it. Ciao, bis sehr. So, jetzt einfach halt meinen YouTube-Kanal. Da hat er den. Dann ist es schon der Arsavo. Okay, es ist nicht gut gesagt. Ich bin ganz schön Erin. Er ist auch größer als mein Erin. Okay, es ist nicht so massiv. Just the way. Und dann, es ist doch mal so ein Kanal, das ist halt eine Serie, wo es ist da Tita mit Martins. Es uzaicināšu kādā sērijā kādu ar sevi, ar kuru mēs runāsim par dažādām tēmām un mēs ekspozosim dažādas lietas un cilvēkus. So, if you want the tea, I will serve my tea hot and boiling. Tā kā additions tam visam, tātad ir Halloweeni. Un es izdomāju, tas būtu ļoti fun, kad mēs ar Erīnu izvēlamies katrs vienu Halloween look un izaicinām viens otru. Tā kā es izvēlos viņai, viņa izvēlos man, un mēs parādīsim, viņa vēl nezinu. Es arī nezinu, un man ir reāli baili, jo Erīna parādīja visiem, un visiem bija tāds, es nezinu, vai viņš to izdarīs, un tā kā... Viņš to izdarīs. Lūdzu, nepievilks man sejumā. Viņš pievēl. Es to pievilkšu. Es pievilkšu tev 600 reizes, Erīna. Tātad šajā sērijā, Tea Time with Martin, mēs runāsim par fake friends. Manu mīļāko topiku, un par ko es varu spilot ļoti daudz tea. Tā kā, man ir some tea for you. I have some, es nemāku runāt vispār. Tātad, ok, vispirms mēs sākam ar make-up lookiem, ko es izvēlējos tev, un tu izvēlēs man. Man ir reāli bail. Pagēri, 3, 2, 1. Erīn! Fuck, dievs! Erīn, tev ir... Nopietni. Erīn, kā tu plāno, lai es uztaisu to uzacis tādu? Es tev uztaisīšu viņu. Tad tu darīsi challenge manā vietā? Ok, ok. Nē, labi. Nē, vispār, kur tu dabūji, kur lai es dabūju? Kur es dabūju? Kur lai es dabūju baltas lētas? Nē, tas tev nav baltas lētas, nē. Kur es dabūju šitos stonus? Man ir. Tie zilie? Nē, ne jau bija, man ir. Sāks par to, ka viņai ir ļoti liels acu plakstīšs. Tā, es klausās pēc personīgas problēmas arī. Es nekad netaisīju make-up tutorial, jo tātad sāksim ar to, ka sāksim ar to, ka šis ir... Nē! Sāksim ar to, ka šis ir balts paliks. Es viņu gludināju pirms šī video. Man ir divas galda lampas un es noskrūvēju stāvlampai to tur. Un mums būtībā ir... Sapratu, ka tev patīk būt patiesam, bet citreiz vajag paklusēt. Ok, tātad tāpat manā vlogā redzēs to visu. Mārti, tā tu nav nekas grūts, es neuzdēju fucking sixpārni. Erīn, es labāk ņemu to sixpārni. Bet nē, bet nē. Sataisīt to? Nē. Ok, tā. Ok, es ko sākšu, es sev sākšu ar savu hydration cream, because... Es viņu ienīstu. No. Fake friends. Ok, tā, tu sāksi, es sākšu, tad vien. Tad man ir tev jautājums, Martin, jo arī pašlaik nav. Vai, kā tev liekas, tu sāci, tev ir ļoti daudz, kā tu sastikusies ļoti daudz fake friendiem. Nu, fake friends ir neizdraugi, tie, kur nezinu. Vai tu sastikusies ļoti daudz neizdraugiem draugiem? Jā. Tā kā man patīk domāt pēc principi, ka viņi man nepazīst, es ieraugu bildu un viņas, viņi izstāvēja pēc tādas kuļas. Jā, tā kā, jā, es to izstāstu, ka es to esmu daudz, jo man ir cilvēki teikuši, ka viņi izstāsta pēc reāls kuļas, un man tāds, bet that's not the tea, tā kā tā nav. Kas to ir teicis? Nu tā, tu ļoti labi zini. Es taisīšu nedaudz vairāk dramāgi. Tu esi dramāgi. Ok, kur ir man? Ok, es tad izmantošu to tapu tonālu, kur viņš ir. Es esmu no budžeta, man cilvēkais make-ups, ko tas ir no Erīnas. Jo... Jo ir izbagadējis. Kāpēc jums likās, ka es tev varu uztaisīt? Kāpēc jūs man melojāt? Erīn, tas ir reāli, tas ir pats vieglākais, ko es tev... I'm having a pretty good skin day, tā kā es neiešu pārāk full coverage. Tātad es stāstījuši par vienu puisu meiteni. Jā. Tātad es neteikšu viņu vārdus, because... Vienkārši domākot. Nē, es pat neizdomāšu, cik viņš puisu meiteni. Tātad viņi stāv man ļoti tūblakus, un es stāvu arī ļoti tūblakus, un... Tiešām. Ne no kurienes. Ja viņi tev stāv blakus, tad loģiski, ka tu viņam arī stāv blakus.
Tātad viņam čukst kaut ko, un es nezinu, vai viņa gribēja, lai es to dzirdu vai ne, bet es to dzirdēju, tad girl, tu nemāki čukstēt reāli. Un viņa basically ne no kurienes. Nu, bet mums vajag, lai tie cilvēki saprot, mums nevajag, lai citi saprot. Jā. To sapratīs viņa divi. Tie cilvēki tāpat zina, ko viņi ir izdarījuši. Tātad reāli tajā meitenē ir 18 gadi, un puisim gan arī tikpat. Un ir tā, ka viņa nes no kurienes vienkārši paņem, un viņa cenš, es nezinu, vai viņa čup, nu, karoči, jā, viņa vienkārši paņem un pasaka, ko viņa teica? Viņa teica kaut ko tam, es tā kā vārds vārdā necidē, bet viņa teica, man liekas, tu viņam patīc. Ne no kurienes izvēl tā kā, šo frāzi. Tā meitene, jā, tam čalim iečuks par mani. Un viņš vienkārši paņem un vienkārši, ak, Dievs, pretīgi, fuj, un kaut ko vemstās. Nes no kurienes. Un es stāvu un man ir tāds reāli, tā kā, kas notiek. Un tā kā tajā meitenē ir 18 gadi un man ir tā kā tāds, tā kā, ko es... Es vienkārši turpinu vārdu to, kas viņu nevastaisīšu. Nekas! Tu kāpēc viņam sarkanu? Tāpēc, mani. Un es tikai tā reāli, man tā kā nav nekas pret tiem abiem cilvēkiem, nu, it īpaši pret to puisi, man tā kā ir tāds palīgi chill, bet tā kā, kad es gūtu tāds reāli, bija tāds pirmā klase. Un tā kā, nu, ļoti stulbi situācija. Un es reāli, un man pēc tam bija vienkārši tāds tik ļoti, ko, kāpēc? Jā, tā ir nereāli, what the fuck? Hello. Ir neuzmanīgi, man ir vats. Pārmenam vadam. Erīna, vispār nesasī, ka katīs vienkā pasēdēs, ka viņas laistās. Tā kā, jā, un tas ir ļoti slikts experience, un gan jau skatīsies šito video un sapratīs, ka es runāju pa viņiem, bet... Bet tā kā, man pat ir... Es tu zini, ko tu izdarīji. Tu zini, ko tu... I mean, man nav... Es nekad nesaisīju savu kaut ko šī tikai ekstra, Martiņ. Tā kā, tu mani challenge'o ar savu looku. Es pat nezinu, vai man cenāks aizšķidos, jo viņai ir melns... Viņai ir melns uz eyelida, un man nekad neiet labi ar melnu. Martiņ, man ir 200 subscriberi, viņai ir... Man ir 400 subscriberi, you fake friend. Tad pasaki, ja izskatīji, ko tu dari, ko esi pirmais, ko tu centies izdarīt? Tieši tā, tas cenšos bija pareizais vārds, jo es cenšos, bet vai es to izdarīšu? Tāda... Nē! Nu? Es mēģinu nusveicīt to, kad krīs augšējo daļu. Jā. Kas man acīm redzama nesanāk. Jā, un? Un tad es viņu gatošu ar... Labi. Tad es viņu nogriezīšu ar... Enī man teica, ka viņa to skolā sauc par banānu. Tā kā make-up skolā viņa sauc par banānu reāli. Tā kā latviski viņš ir stokots par banānu. Nerunājot latviski. Kad ar concealeri iet pāri un glitteri, to sauc par banānu. Banāns! Such a follow. Enī, pasēst kādus. Pasēst, tu esi kādreiz bijusi fake, tā kā par kādu draugu, kāds dzirdēs, ka tas kaut ko nodirs, un viņš tur pats stāvēs bloks, tas cilvēks. Jā, bet mans cilvēks tā kā tiešām... Nē, nu tā kā mēs viņu nodirsām metru attālumā, tāpēc, ja viņš dzirdēja, labi. Jo es domāju, ka viņš zina, ka man viņš nepatīk, nekā tā. Viņš noteikti neskatā šo video, viņš noteikti... Living his best life? Jā, viņam noteikti nav. Mēs varam ietvēt klusu un brīdi par to, ka kāpēc Nikī vienmēr izstās labi? Kāpēc Džemis vienmēr izstās labi? Vai ne? I mean... Klusu un brīdi! Aizvēt klusu brīdi! Par tev vai ne? Ok, let's keep going! Un viņi zināja, ka tas tos krašs? Jā. No skolas bija cilvēki. Bija, nu, puisi ar meiteni, viņi šobrīd ir pāris. Viņiem it kā ir ļoti labas attiecības un tā, bet man... bet... Pusi skola zina kaut ko, ko nezina tā meitene par to čali.
un neviens viņai to nesaka, un es nesaprotu, kāpēc, jo tā kā mēs neesam draudzenes, un man ir tāds, es negribu viņai vienkārši pieiet skolā klāt, un tā kā, tu zini, tas čalis tā kā sarakstās ar citām, un viņš vispār nolaidis ar citām ballēs, un tā. Tā kā man liekas, ka tā nav mana vieta, lai to pastāstītu tai meitenei. Bet tajā pašā brīdī, ja es būtu viņas situācijā, es gribētu, lai kāds man to pastāsti, ja pat viņas fucking draudzenes nevar to pastāstīt, tā kā, kas ir fake friends? Jā. Tā kā, fucking fake friends. Viņas draudzenes viņai nestāsta? Nē! Viņas ne... Tā kā, kā vispār var būt kaut kas tāds sirdsapziņas un tā kā visas draudzenes, bet paga, tā visām viņas draudzenēm ir kaut kas ar to viņas draugu? Nē, bet dažām. Nē, bet tā kā, wow, bet tiešām, viņas, kas ir viņas labā, viņas kaut kādā labākā draudzene? Un galvenais tas, ka es uzzināju to tā, ka tā kā manai draudzenei viņš arī rakstīja, un pēkšņi tā kā, nu, pēdējās nedēļas laikā es uzzināju to, ka viņa nav vienīgā, tā kā vienkārši parunāju ar meiteni, uzzināju, ka viņa nav vienīgā, un ka ir vēl tādas meitenes. Jā. Un tagad man tik ļoti tas tavs sirdsapziņas, kad esmu ļoti inspired pieiet viņai skolā un vienkārši, zini, tevi krāpja. Kāpēc viņas labākā draudzene to nedara? Vienkārši skrien prom. Pajautā viņai. Viņas labākā draudzene to zina? Es atzinu. Viņas labākā draudzene to zina? Viņas labākai draudzene... Jā, viņš rakstīja viņas labākai draudzene, tā kā viņas labākā draudzene to zina. Jā, ar ko? Tā kā, pat ar pakaļu tik slikti. Bet man liekas, ka viņai, ja tagad pasāstīs, tas tā kā viss no tā iedomātā perfect relationship sabruks lejā un būs reāli depresija, ka visi šie cilvēki zina un visi nepateica. Jā, tāpēc varbūt tā kā baigi pateikt man. Un tad, bet saprotas, viņa sadarstīšu attiecības ar kaut kādiem random skolas cilvēkiem, jo viņš ir tā kā reāli noliedz. Nevis noliedz, bet tā kā, jā. Well, es nezinu, tas ir ļoti stulb situācija. Jā, es zinu. Paga, bet tā kā... Vai ir tās tavas mazās komentāri bijas? Kas ir tavas mazās? Kas ir mazās? Ai, es man nosauju savas, manas fanes, manas mazās. Oh, jā! Fanda! Vai, ja tu esi fans, puises? Tu esi mana mazā. Ok, manas mazās, tad jūs tagad esat manas mazās, tu esi puisi, meitene, doesn't matter, tu esi mani mazā. Tātad es to stāstu par savu vienu paziņu, ko es pazīstu, tātad viņai. Viņu sauc ārā puisis vairākas reizes, es nezinu, ko man turpināt. Es, man beigot, vai man ir pretī mēt, es domāju, ka man nezināju, kā būderi. Man vajag, bet man liekas, ka es tad būšu reāli kūka beigās. Tad nākamais stī. Tad būs tā, ka viena mana paziņa, bet mirds. Viena mana paziņa, viņu sauca ārā puisis tā kā vairākas reizes, un viņi laida, un viņi visu kaut ko darīja, bet viss stulbā, tā kā divi normāli cilvēki, bet viņš visu laiku slēpa un gribēja slēpt to, kad viņi ir, ka viņi kaut ko dara. Es nezinu, vai viņam bija kauns vai ko, un viņam man šo stāstīja, un man bija realitāts, tā kā ko, ja tev patīk kāds, un tu gribi, tā kā tu neīt, un tā kā beigās izties, ka viņš ļoti viņu izmanto, jo reāli viņa gāja ārā, viņa salaida to, bet nesaka nevienam, un tad pēc tam viena cita meitene rakstīja viņam un tā kā prasīja, vai jums kaut kas ir. Es dzirdēju, ka jums ir tas un tas, jo tā meitene pateica tajai otrai meitenei. Un viņš reāli paņēma un viņai vienkārši... mums nekas nebija, viņa izdomā un viņa reāli, tā kā viņai kaut kas no kārtībā ar galvu. Un viņa visu to izdomāja un tas nebija. Viņš jau viņu salēja, viņš viņu gāja ārā un plus... Viņi satikās, kad viņa pateica, kur viņi satikās, man reāli bija tāds ko, jo reāli viņi satikās visnomaļākajā vietā, lai neviens neredz. Es runāju ar tevi. Un pēc tam viņš rakstīja visām citām meitenēm, kad reāli viņi neko nav darījusi, viņi to izdomā, un tas ir bijis vairākas reizes. Basic fuckboy.
Basic fucking fuck boy. Tips and trips fuck boy. Patīk tas vārds. Ok. Tātad, es tagad ieju uz acīm, which... Tu nav nekas tāds. Ko tu nav? Tu uzliec, skaties, tu uzliec koncīlēru pa visu līdu, jā? Jā. Ok, tips and tricks with any inkostas. Tu uzliec koncīlēru pa visu līdu, tad tu tā kā packed, like, tā kā... Pudere? Ok, tips and tricks with Arīna. Uzliec koncīlēru pa visu līdu. Tas viss ir acu plakstiņš. Šitas nav acu plakstiņš. Tas viss ir acu plakstiņš. Tas ir, tas šitas nav acu plakstiņš. Fuck off, tas viss ir acu plakstiņš. Uzliec viņu maksimāli vairāk, tev vajadzēs vairāk biekšu. Un tad melno krāsu, tā kā uzliec melno pa visu apakšējo plakstiņu. Es nesākšu, es sākšu sarkano. Nē! Tu esi ir kaut kāda šitāda tipotiņa. Uzliec melno. Tā kā uz visu apakšējo plakstiņu un tad ar blending otiņām ņem sarkano un uz augšu viņu blendo. Tic man, to tā būs es tā nekad neesmu darījis, bet nu es pamēģināšu. Tic man, to tā būs daudz vieglāk. We're gonna listen to Arīna here un... Tātad... Also tips and tricks ar Arīna. Ja tev nav liners, skrops tas ir... Tātad es ņemu, kā Arīna liek, un liek melnu uz līdā. Tikai uz līdā? Jā. Personīgi es domāju, es esmu bijis fake. Nu, jā. Es... Tā kā... Es jau būšu fake, es nebūtu darījuši to viņu, es nebūšu fake viņiem blakus. Un es, in general, sejoju ļoti drama free. Es esmu tā kā drama free cilvēks, es neesmu daudz. Es zinu, ka tu can't relate, bet... Es neesmu tā kā... Man nepatīk drāma, bet tajā pašā brīdī, ja tev ir kāda drāma... Tajā pašā brīdī, ja tu ej licējā un... Jā. Tu esi, ka tu izkāpusies no filmas, tad drāma vienkārši patēt nāks. Tad tips un triks ar Martinu, kas gan jau, ka nestrādā, bet... Tad kā izvērīties par ļoti lielu fallout? Tu paņem pūderi, es izmantoju... bēbīšu pūderi. Un paņem un ieliec viņu zem acīm. Tā kā ieliec viņu zem acīm. Pack it on, baby. Tā kā apmēram šādi. Kad izstās, tu neiešņaudi sankotikas, bet tu viņus uzliku sejas. Apmēram tā. Ko tu dari, kad jeb kāds pigments, kas nonāks tev apakšā, tu paņemsi rotu un ar visu pūderi... Jā, tas īstenībā ļoti labi sāks. Tā kā, you know, queen of, es nezinu, kas Fallouts. Queen of Fallouts, actually. Kā tā liekas? Kā tā liekas, kā var pateikt, vai, vai cilvēks ir fake vai nē? Kā tā liekas? Es cilvēku tā kā lūdzu nespiežu cilvēku pēc viņa izskatu. Daudziem liekas, ka esmu kaut kāda bitchy bitch. I mean, viņi nekļūdās. Nē, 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 Arīna tiešām nav tāda biča. Šī būs mana versija, man būs daudz stumšāka versija, but you know, we're going with it. Es neekspektoju neko lielu no šī, tāpat jo es to melno paņēmu pa daudz sāru. Es ceru, ka es varēšu iziet ārā un vismaz kādu nobaidīt ar šo loku. Ok, ko man reāli vajag? Man vajag. No Halloween, Martin. Citiem ir Halloween katru dienu. Man ejot uz skolu, biedējot visu. Nē, es tikai sapratu tikai, ko tu pateici. Arīna will do my brows off camera, jo... Es nemāku. Because I want, so. Jā, yeah, because es nemāku, un tā kā, jā, yeah, I will see you back in 2 hours. Tātad, es arī nepalīdzēju man darīt manas eyebrows, tā kā... Uzkrāsot nevar darīt. Bam. Nē, es nezinu.
Tā kā, es domāju, ka tu darīji pretty good job. Tā kā, man patīk. Man tikai jāfikso man acis, bet tā kā, es domāju, es varu nedēt ļoti labi. Es esmu kaut kā cenšos iet labi. Man ir bail šito, kā es viņu izgāšu nost. Es reāli ielikšu sevi pūdā un norošu ūdeni. Bet tā kā, nu, kā, ko? Jums nav liners, es jau nopērts, ko nopērts liners. Life hacks with Erina. Jums nav liners, es nopērts liners. Tātad es ņemu... Tātad es ņemu un Morphe has ex Jaclyn Hill paleti un ņemu šeit Rockstar. Manējo! Manējo. Reāli, Erina lūdzu nezodz un make-upu. Reāli pasjārā. Paula, lūdzu, pasāsti man kaut kādu vienu fake friends atgadījumu. Kas? Pasāsti man kādu vienu fake friends atgadījumu. Jā. Tu kāds ļoti cheap ass dreams, Charles. Jā, mums ir... Man izbira vizglirs, kāpēc no viņa... Aizver muti un salansi! Nekustie! Tā kā lūdzu, nespiežas par maniem skilēm pēc šī luka, jo I'm not feeling it really. Erīna ir feeling it. Pasties, Erīnā fucking slēngiet ar full lash on, bet... Tad jūs redzat, ka man šitā pusi nesanāca, tā kā... Mēs varam vienoties, ka jūs, tā kā man pretu neuzbrūk, ka tu sākārši viņu atstāji tādu kā ir. Ko tu arī to saki? Es vēl tas tāpat labi, ka es vēl jūtību un arī. Tā kā... What? You know, mēs atstāsim. Lūdzu neuzbrūk, es atstāju šo atstāju, kā viņi ir, un... You know? You know? Kā tev liekas, kas ir labs, kas būtu priekš lūkām? Viņam būs... Tik slēlā. Tā kā, es pirmo reizi man liekas tā kā normāli eyelāšas un... Un es kind of gribu, jo man liekas, ka ļoti slēra, bet... Es nezinu. Pasaka, ko man darīt ar lūpām. Sorry, kad beidzas tī par fake friends, bet mēs visu tēju izlējām, kas mums bija par fake friends un... Arī ārpus kameras tā kā kaut ko nevar likt. Ārpus kameras mums bija tēja nedaudz. Tā kā, paldies, kad jūs... Es nebeidzu video. Paldies, ka jūs tā kā jums patika tas tī, kas man bija. Un viņam tagad uzlika skropstas un... Es kādreiz mēģināju likt skropstas, ka nenožāvējot līniju, un bija tāds, ka ties viņi izšķirs, viņi nelips. Tās nav nedara tā. Jā? Kāpēc? Kāpēc? Tāpēc, ka tad viņi tu uzliec, un tad viņi atlīmējas viens uzliec, atlīmējas otrs uzliec. Ja viņi ir mitra, atlīmējas? Jā. Ok, ko man reāli? Ok, divas, jās, man patīk. Ok, ko man vajag ātri? The lips. Let me set my face. Kind of cool, es esmu patīk. Ah, exciting, paldies, ka tu man uzlika reāli viņas. Un, jā. Tā kā, bet ignorēt šito aci, jo mēs sapratām, ka tā kā, it's not, she's not doing great. Paldies, ka jūs uzstījāties šo teaspilling video Tea Time with Martins un plus Halloween make-ups. Tā kā Erīnai sanāca ļoti labi. Oh, jā, set your face, girl. Un man sanāca ne tik labi, bet man patīk skops un man patīk, kā tas uz tevi sanāca. Tā kā jūs lai. Mēs uzņemsim bildes un... Vienmēr, tā kā, ja jums nesanāk, uzlieciet lai. Vēl. Kamēr izstās uzstīst tas acis. Nē, tas bija domāts vairākas reizes, kamēr tā ir vienkārši jātrenējis. Un es domāju, ja es trenēju tos vairākas reizes, man sanāks. Tā kā, paldies, ka skatījāt, un es ļoti ceru, ka jums patīk šis video. Un pasāstiet saviem draugiem. Ieskat no Instagramā. Link bambu. Kāds varu visnīgi ielikšu? Ieliks. Ok, es ielikšu, labi. Paldies, ka jums skatījāties, tā kā jā. Bye!